Labu rītu, mani dārgie draugi! Šodien milzīga diena. Notikums tāds, kurš notiek tik reti. Vismaz mums baigi reti sanāk uz tādu notikumu, tādā notikumā piedalīties. Šodien mēs braucam uz kāzām, tieši tā uz kāzām, bļāviens. Kā var palaist garām kāzas? Speciāli dēļ šī pasākuma mēs atbraucām šoreiz no Anglijas uz Latviju uz pāris dienām. Šodien precās Ilze un Uģis. Lielo kāzu video es netaisīšu, kaut ko uzfilmēšu, kaut ko piefiksēšu, protams, kā notiekās kāzas Latvijā. Varbūt tās kāzas būs savādāks nekā kāzas, kurās jūs esat bijuši, un jūs kaut ko varēsiet pasmelties un kopā ar mums tā kā bišķiņ patusēties pa tādu saviesīgu pasākumu, kas notiks šodien vēlāk, bet tagad mēs brauksim taisīt matus uz pļaviņām. Esat kādreiz tā darījuši? Mēs arī ne. Esam pļaviņās, un kamēr Aija ir matu salonā, es varu iemest aci Daugavā. Makšķeri nē, bet aci gan. Daugava Dausmu kungi pie pļaviņām. Cauri Pļaviņu pilsētē ir tāda burvīga promenāde gar pašu Daugavas krastu. Tur iet, cik acis rāda. Smugs bruģīts, gar Daugavu pastaigājies, padomā pa dzīvi. Pļaviņam braucot cauri, ir šādi un tādi braukt cauri. Vienmēr ir tāda sajūta, ka tik maz cilvēks pilsētē vājprāts kaut kāds. Pilsēti palielīt sevišķi, izmēros, tu brauc tāda riktīgi gara desa, tu brauc, un domā, riktīgi tu esi lielā pilsētā. Pļaviņas nav ne gluži mazi, ne gluži liela, bet tāda sajūta, ka te nav cilvēki nekāda. Tik smukā vietā pilsēta ir. Šitādas te ieliņas. Dārziem mājas. Dārzos aug visādi dārzeņa augļi. Mēs tur tālāk tev ir Daugava. Forši tādā vietā dzīvot. Kāda vaina? Šitādi piebrauktu tev. Viss notiekās. Šits ir Pļaviņu centrs praktiski. Ir centrs. Gan jau es tur atnācu, kur man bija jāiet. Bet šāds izskatās Pļaviņas. Ne visa pilsēta, bet tā vieta, kurā es esmu nokļūst. Nezinām, apsvērumu dēļ. Paskatāmies, uz kuriem var aizbraukt no Pļaviņām. Izskatās, ka visi brauc uz Stukmaņu centru. Iespējams, tā ir tā populārā vieta Pļaviņās, kur ir visi cilvēki. Stukmaņu centrs. Daži cilvēki Velniņos. Lielākā daļa ir Stukmaņu centrā. Ja kāds zina, kur atrodas Stukmaņu centrs, iespējams, tā ir vieta, uz kuriem gribētu doties un paskatīties, ko tur dara visi Pļaviņu cilvēki. Stukmaņu centrs. Re, Pļaviņu karta. Mēs esam, kuri atvar jau šitai te kaut kur, šitai vietiņā. Pats centrs būs šeit. Tuvējās piebraukšu, parādīšu, kā izskatās tur. Stacija, vilciens, visas lietas notiekās. Un paskaties, afiši ir pilnīgi, man pat nebūtu, kur savu reklāmu uzlikt. Pilni. Pļaviņās. Nervu zāles aug pie paša aptiekas. Viss notiek. Braucam uz pašu centru. Tu esi, ka liels slinkums un nav tik daudz laika, lai tur varētu aiziet ar kājām, jo, kā jau es teicu, Pļaviņas ir ļoti, ļoti gara pilsēta. Mēs bijām tur kaut kur aiz līkuma. Šitas ir pats centrs. Šitien es stāvēt nevaru, te man aizliegums ir. Domāju, ka var, bet izrādās, ka nevar. Bet nolikos vēl fejnākā vietā. Tur patās pār ielai. Pats centrs, Pļaviņu centrs. Šeit Pļaviņās ir daudz ēkas no lieliem laukakmeņiem. Kā ēkas un arī sētas. Un tāds ļoti daudz izskatās senatnīgas celtnes. Tā kā vēstures mīlētājiem Pļaviņas noteikti ir vieta, kur iegriezties. Nekas. Paklausot, var pateikt jums, ka šeit noteikti var braukt. Paskatieties, kas te notiekās. Un pirmais cilvēks Pļaviņās. Ja tu esi puika no ērgļiem, vai ko es esmu pie ceļa, pa kuru ejot 34 km uz priekšu, tu nokļūsi ērgļos savās mājās.
Sveiciens visiem puikām no Ērgļiem. Mēs tagad esam Pļaviņās pie baznīcas, kur ir redzama īstenībā no visām pusēm, ka brauc iekšā Pļaviņās. Reku viņi arī no lieliem laukakmeņiem būvēt baznīcu. Pļaviņas katoļu baznīca. Un otrs cilvēks, bet jau uz velospēdu, tas neskaitās. Raiņa iela 47. Tālāk ir dzeltenmāja, visiem tādiem karlogiem. Laikam domi, Pļaviņas. Pļaviņu doma, iespējams. Iedomājies, un es būšu maldījies. Pļaviņu biblioteka. Un pavērās manam skatam otrā ielas pusē šāds te vēl labāk māja. Redz, šeit ir ko redzēt. Tur vecs uzraksts saka, ka te bijis bārs un kino. Iedomājies, kādas interesantas izklaides tie bijušas pie baznīcas Pļaviņās. Rozā mājiņā. Nu, interesanti. Tiešām tā Pļaviņa pilsēta ir bišķiņ savādāk nekā viss cits. Vai ne? Tas, ka Pļaviņas nav viss cits pilsētas. Pļaviņas ir Pļaviņas. Un vēl viens velospēdists. Arī neskaitās. Kā joprojām Pļaviņās esam saticis vienu cilvēku. Uz savām divām kājām, kas pārvietojas. Mēs šeit esam divi. Tas viens cilvēks, ko es redzēju, tā tante, ja viņa joprojām tur iet vēl uz Daugavas pusi. Un es. Vēl, protams, aizmirst, ka Pļaviņās pašlaik ir āja, kur griež mats. Un, protams, tur ir friziere, jo friziere arī cilvēks. Tā kā jau es būšu saskaitījis 4. Kas nebrauc ar riteni un nebrauc ar mašīnu. Šī ir tie smukie mūri. Pļaviņu mūri. Aizsim līdz Daugavai un braucam pie ājas. Tur ir vēl cilvēki. Tā kā viss nav nemaz tik traki. Un ja kāds jūs to video ņemat nopietni, tak Dievs, nu neņemat tak nopietni, visi kārtībā. Cilvēki šeit ir, mašīnas brauc, dzīvība notiekās. Viss kaut kas te Pļaviņās ir ko darīt un redzēt, un cilvēki strādā un griež matus un pērkās veikalā un ēd ogas un makšķerēzības iespējams. Es nevaru, viss, ko nav makšķers. Var jums parādīt velospēdu. Iespējams, šis velospēds ir pie vainas visam tam, ko es tikko redzēju Pļaviņās. Jo vispār ietos ar velospēdu. Kāpēc? Lūdzu. Viss skaidri un gaiši. Un jā, Pļaviņu kultūras centrs. Šī ir tā vieta, kur es esmu nolicis Aivar auto. Un tā nav reklāma. Viss nepagāja ne pusstundu, kā es atbraucu uz Pļaviņu otru galu. Nu labi, tik tālu nebija. Bet ilgs brauciens, ja godīgi. Un ja tev ir velospēds un te esi ieķēris vēl. Bet gar Daugavu. Sveķeri.com, kā saka. Nu, redz, onkuls laikam būs tomēr ticis pie tā Pļaviņu uzraksta velospēda. Viss. Un atbrauc līdz pat Rīgas ielai 19. Daudz to riteni kaut ko. Viņš no dzelzs iepēda. Pabās deguna frizētavā. Ak, tu Dievs, ājas apucēt, ne pa jokam. Vēl pāris minūtītes vēl vajag. Un es kāpēc, tur jau tā bija tik smuki. Jūs neko nesakiet vēl, bet gan jau tulītās redzēsiet āju, varbūt vienā no nākamajiem kadriem. Uzrakstiet komentārā, kā viņai jaunā frizūra piestāv un šitā te visi, nu, tādi komplimenti kaut kādu pasakiet. Es aizlīdīšu, paskatīšos, kas te notiekās. Te kaut ko baigi krāmē iekšā veči. Var uzēst ābols un plūms. Re, kaut kāds kursteņi, kačigarka. Ja man acis nepievir, tur ir Pļaviņu pilsētas, Rīgas ielas, katlumājas, siltumtīklu, rokenrols, Pļaviņu rokenrols. Es arī gribu tāds matus. Mums arī jābrauc. Braucam? Tāpēc, ka negaiss nāk. Man jāpasvērt mati. Tur ir tā lieta. No? Jūs tur dariet visu tas, kas jāizdara. Nu, mīļie draugi, es rīktējos uz kāzam. Mieklē jāsamieklē ir kāzu drānas, man kaut ko tas drēbes vir, bet problēma notiek. Es kaut ko būšu savas apienas. Ekstra. Bija vairāk, kas jau zina, kā kāzam pasmuko, ka tu izēji publiski, tev vajag ķiram apieņam būt. Kaut ko nevar atrast vairāk. Būs jāiet sieviņai pajautāt, varbūt kaut kur iebāzusi, kaut kur iespraudus kaut kādā citā vietā.
Īstenībā es jau apjautājies biju, bet man viņa aizsūtīja apakaļ uz istabu. Viņa saka, tur, kur tu viņas noliki, tur arī tu mērkaķi, arī tur viņas tev jāsavāc. Vai tad es atceros? Vai tad es pēc smagiem vakariem atceros, kur sev nolieku āpienes? Būs jāņem detektors. Bez meklētājiem, nekur vispār. Sieviņa krāso uzarcies. Tad ies apjautāsies tumšā istabā. Anete gaismiņa arī spied. No, sieviņa, mani problemātika notiek. Es savus āpiņas nevaru atrast. Nu, es nezinu, kur tu viņas Es tā neteicu. Es tev kulturāli paprasīju, tu man šitā uzreiz lamāji. Man bija 2 vismaz vakardien. Vai tīri bija smuki buktieti āpiņi? Kur tad tagad es viņas ir nospraudis? Oi, mīļie draugi, es gadreiz apraudājos asarām. Re, kur mani āpiņi stāv zem cepures bija nolicis, bet tāpēc arī nevarēja pamanīt, jo dubultā cepure. Šitāds mums te vakars, šitāds mums te riets. Riets ar vakaru, nakts ar dienu viss kopā. Viena putra jau aizgājis ir. Viena balle visu laiku, viena pasākumi. Un iesim uz būtku. Varbūt tur kāds jau sēž. Man visa dzīve kā rock'n'rolls. Vienā skriešana. Visu laiku skrējamais. Brāļi, tu meklē manas āpiņas? Es jau vienas brāļi atradu, jo iestabā uz galda zem cepures bija. Kā tur detektoris skatos aizgājies stūri jau. Brāļītis rekur te detektoru uzraudzīs. Pat tev viņš laikam ar pirkstiem roka. Es skatos labs, tu neredz vispār nekādu. Bet tas ir detektors, tas ir profesionāli man. Brāļītiem ir vēl viens brāļītis, kam piederība šitas detektors ir. Kas tev piekstur? Kas tas tev par burkānu? Burkānu. Parādi, ko tu tur saroci. Tu šītene! Es domāju, tu pasmējos, jo tu ar detektoru iet un tev lāpstu nav nemaz. Es domāju, ko tu vari te izrakt. Vai to kurmis vai kas? Nu jā, caurums ir. Varbūt dziļāk jārok tikai. Labi, man nav laika tagad, braļietis. Visi pasveicini visus tur iemītniekus. Tur iekšā gan jau kurmis dzīvo ar zelta zobiem. Tāpēc pīkst. Oi, kas pat iesmā? Un dzīvošu mūžu laimīgi. Ai, labi. Ai, labi. Dāmas un kungi, mēs braucam, jo nākaņiec te mēs visi sapakojamies. Mēs braucam uz kāzām. Un mēs iesāksim gan jau jaunu video, lai jūs neiespriengstiet, mums būs smoki vispār pa nuļovki. Mēs sāksim pa jaunu, atbrauksim uz Siguldu. Priekš jums jau tas būs jaunais kino, jau būs nākamā epizodona, vai skatīties vajadzēs. Tā. Un viss. Un mēs griežamies tagad. Mums bišķi lietaina diena šodien. Bet nekas, smaids ir uz lūpjām, tāpēc, ka kāzu diena notiek tikai vienu reizi. Šitā tiem, maņi draugi. Spiediet abonementu un tiekamies nākamajā video. Tur būs kino, kur precas cilvēki. Šitās te. Un parādīsim, kā viss notiekās Sigulda, tam Īgatne, šitās pilsētas. Tā. Dāmas un kungi, jauns kino. Esam Siguldā pie šokolādes. Mums ir viss šokolādē, tāpēc, ka mēs dodamies uz kāzām. Mums tiešām viss ir šokolādē. Un jaunām pārim arī viss būs šokolādē. Tipat salds. Jo jaunais pāris vēl nezina, ka mums ir maģiskās loterijas biļetes, vai ne? Kuras, tas ir kosmos vienkārši, cik maģisks ir.